Tuvojas vasaras brīvlaiks un jau tagad skolu jaunieši plāno, ko darīt vasarā. Lai palielinātu jauniešu darba iespējas Madonas novadā, uzsākts projekts, kā ietveros pašvaldība līdzfinansēs jauniešu darba vietas vietējos uzņēmumos. Šobrīd jaunajam nodarbinātības projektam pieteikušies 12 dažādu nozaru uzņēmumi. Tas mūsu mērķis bija tāds, ka atlasīt tās vakances, kas ir pietiekuši kvalificētas, lai tas jaunais arī varētu kaut ko iemācīties, un tādas pavisam vienkāršas vakances mēs tikai nepieņēmām. Un arī projektu vērtēšanas kritērijos ir kritērija par to, lai darba vietā tas jaunais varētu kaut ko iemācīties, lai viņam nebūtu jāveic kaut kādu vienkāršu darbi vai jāstrādā, jāslauka ielas. Galvenais jauniešu nodarbinātības projekta mērķis bijis ne tikai rast darba iespējas vasaras brīvlaikā, bet radīt jauniešu interesi par darba iespējām vietējos uzņēmumos un veikt arī amata prasmju apmācību. Tāpēc arī šajā projektā tiek aicināti pieteikties vecāko klašu audzēkņi un studenti. Šis projekts ir no 16 līdz 25 gadu vecumam, lai viņš būtu arī orientēts tiem jauniešiem, kas varbūt pēc mācībām ir atgriezušies Madonas novadā un mēģina meklēt darbu vai mēģina atrast kādu citu karjeras virzienu. Madonieši neslēp, ka ideju smēlušies no kolēģiem Rēzeknē, kas arī daudz palīdzējuši ieceres īstenošanā. Rezultātā pašvaldība līdzfinansēs darba vietas 17 jauniešiem, ieguldot vairāk nekā 3000 latu. Pašvaldība palīdz darba devējiem apmaksāt darba atalgojumu jaunietim 145 darba stundas laika posmā no 1. Jūnija līdz 31. augustam šī gada. Piedāvātās vakances ir dažādas, no pārdevēja konsultanta līdz pat atslēdznieka pavāra un vides tehniķa amata vietām. Visvairāk jauniešu savā paspārnē vēlas redzēt Madonas patērētāju biedrība, jo īpaši vietējā maizes ceptuvē. Mēs apmācam cilvēku, kuriem nākotnē varbūt izvēlēsies šo profesiju. Jo jaunieši parasti pat īsti nezinu, ko viņi grib. Ja? Un mūsu prasības bija tādas, ka pie mums var nākt tikai bērni 18 gadīgi, ja? Sakarā to, ka šeit ir ražošana. Un mēs ceram, ka pat mācoties citā, iestāde, teiksim, vai universitāte, vai vienalga, kur pa vasaru brīvlaikā šie bērni ar prieku nāks un strādās. Tā kā ceptuve strādā maiņās, jaunietim jābūt pilngadīgam un vadītāji neslēp, ka arī fiziski spēcīgam, jo darbs maiznīcā nav no vieglajiem. Pie krāsnes. Un strādās viņš, mācīsies maiņas un strādās maiņā. Meitenes ies uz saiņošanu. Saiņošana tas nav tikai gatavo produkciju iesaiņot, bet griešana un marķēšana un tā tālāk. Un tas arī diezgan atbildīgs darbs. It kā skan pavisam vienkārši, bet nosaukumu daudz un viņam jāorientēs, lai nebūtu kļūdas. Jaunos mācekļus darba iemiņās ievadīs Artūrs, kas pats te ir atnācis strādāt uzreiz pēc skolas beigšanas. Es domāju, ka būs labi. Vienkārši jaunas cilvēki, jaunas iepazīšanās. Cerams, ka arī cilvēks gribēs kaut ko iemācīties. Projektā iesaistītie uzņēmēji norāda, ka šis projekts ir uzņēmējam finansiāli izdevīgs, tāpēc cer, ka jaunā iecere turpināsies arī nākamvasar.